Es skatījos šodien pēcpusdienu, no vakar pusē, tieši ilga kreitus kaut kā. Man vienkārši es izrakstīju tās interesantās viņais versijas par koalīcijām. Viņi uzskata, ka varētu tagad būt, ka visu Latvijai, nu, nacionāļus nomaina saskaņas centrs, viens no variantiem ir. Otrs variants ir no plānotās koalīcijas aiziet zatlerieši palikušie, nu, palikušie zatlerieši, un vietā nāk zaļie zemnieki. Tātad Zatleris tiek vaļā no tā sešanieks kopā ar zemniekiem. Un trešais ir reālais koalīcijas variants – vienotība, ZZS, saskaņas centrs un neatkarīgie seši. Nu jā, bet atkal ir jau pat neatkarīgie seši, par ko laik te runājam. Jā. Nu jā. Bet tādā ziņā, nu, es piekrītu, ka rītdienas, nu, Zatleram vēlreiz vajadzētu, kā saka, pazemoties un sacīt, labi, es atkāpjos no sarknējām līnijām, ņemam zaļos zemniekus. Viņš to varēs. Nezinu, vai... Bet tas vai viņu nesagraus, viņš vispār daudz esi viešrāvs kājā šajās dienās, vai nav tā, ka tas viņu galīgi nesagraus? Ziniet, manuprāt, ir tas, kad, nu, tas, ko šis ir parādījis, ir tas, ka vispirms tomēr ir labi tas, kad ir palikusi slepenā balsošana, aizklātā balsošana. Mēs arī vēlēšanās drīkstam balsot aizklāt. Tas ir ļoti labi, ka tas ir palicis. Jo pretējā gadījumā vispār jēga nav bēlēt cilvēkus. Ja ir atklātā balsošana, tā varam jēvēt tikai... Viņi pārstāv mūsu, viņi ir mūsu iecelti un apmaksāti darbinieki. Mēs gribam zināt, kā viņi rīkojas. Un tieši tas, kas notika šajās dienās, pilnīgi pierāda, ka nevar būt tie slēptie balsojumi. Jo šis te, kad cilvēks atnāk ar telefonu, viņi visi balso ar telefoniem. Un tādā, kā mēs domājam, kas tur ir krāpies. Un tā ir vienkārši krāpšanās un melošanas. Tā ir dzīšana uz šāda rīcība. Lai viņi balso atklāt, lai mēs zinām, kā mūsu ievēlētie pārstāvji mūsu pārstāv. Situācija, kad cilvēkam ir pavēle balsot pret savu sirdsapziņu, kas veidojās koalīcijās, ja? Vēlēt to, ko viņš negrib vēlēt. Es domāju, ka šī situācija es kā vēlētājs gribu zināt, kā man pārstāvēt. Bet nav tik ļāvs, ja mēs tā, nevaram pateikt, pateic, viņš dar. Es pabeigšu savu domu. Ja mēs skatāmies, kas tad ir noticis šajos balsojumos, ja tas priežot pēc tiem signāliem, kas ir nāk no Saeimas, ir tā, ka Solvīta Ābolteņa jau arī viņas īpašā pateicība opozīcijai nozīmē to, ka visticamākais, ka viņas ievēlēšana pat tas 51% pat tas nenāk no koalīcijas, un ka tur šī situācija nav tik varbūt gluda, kā tas izskatās matemātiski, pat rēķinot to pēdējo balsojumu. Labi, mēs to gribam zināt, un tas ir kontrolas mehānisms, lai mēs zinām, kā šie deputāti mūs pārstāv. Un tā versija varētu būt tāda, ka ja rītdien viņi 10. Nevienojas, tad tā, nu, tad tā prezidenta, kā saka, svarīgums tajā top numur 1 parādās šajā brīdī, un tur ir ļoti daudz, kas tādā gadījumā atkarīgs no viņa. Tas gan, bet vienkārši es klausījos tās jūsu debatas, man ir jāsaka, ka gan Paulim taisnība, gan arī Jurim par tiem balsojumiem ir. No vienas puses pareizi, ko saka Pauls, ka slepenie balsojumi it kā no otras puses arī tas ir pareizi, jo raugi tad it kā parādās, nu, iedomāsimies to variantu, ka tagad tie 11 cilvēki, kas nenobalsoja par Zatleru vakar, ja? Beidzamajā variantā. Nu, viņi to būtu pateikuši pirms tam publiski, nu, bet viņi būtu pateikuši, ka viņi nebalsos par viņu. Tad tas jūceklis būtu vēl lielāks. Nu, tagad jau arī nav labāk nekās. Viņi vēl pēc tam sameloja kāds. Bet tad viņiem būtu jāizskaidro vēlētājiem, kāpēc viņi nav ar mieru piedalīties vairākumu nodrošināšanai šiem amatam. Viņiem būtu tas jāizskaidro mums un nevis jāmelo. Vai nešķiet jums, kungi, ka šobrīd jau vairs neviens tā pa īstam vēlētājiem neko neskaidro? Pēc vēlēšanām mēs redzējām, kā daudzi atkāpās no... Es domāju, šeit pat ne par kaut kādām konkrētām par... No viena spektra līdz otram visi sāka no kaut kā atkāpties. Tā kā tā taisnošanās... Mēs ļoti labi redzam, kā vēlētāji gan sako līdz un novērtē politiķu darbību. Mēs to redzam caur šiem svītrojumiem un krustiem, ko viņi velk vēlēšanu biļetēnos, kas ļoti efektīvi kontrolē politiķu. Bet tas ir tikai vēlēšanās. Kas ļoti efektīvi kontrolē politiķu. Nē, pašreizajā sistēma tieši to nodrošina. Labi, no vienas puses tā ir, zinām, imunitāte, bet no otras puses tā nodrošina pastāvīgi šīs te intrigas, slēpšanos, melošanu, neusticību un tamlīdzīgas lietas, kuras mēs negribam. Un, manuprāt, ja es ievēlu deputāti, es tomēr ceru, ka viņam pietiek. Saprotiet, drosmes pateikt, jūs kāpēc? Vispār ignorēt tādu lietu, man jūsu cinisms nepatīk. Kāpēc jūs tā lietu kā sirdsapziņu ignorēt? Tātad, kas tā lietu savu sirdsapziņu paust? Jā, bet saprot... Sirdsapziņas. Es arī tas no gada. Bailes varbūt no tā, ka pret tevi versijas ir. Jā, jau nav tur, ko meklēt. Vispirms, ja mēs ieviešam šādu sistēmu, tad varbūt arī, lai visi ļaudis balso atklāt un tā tālāk. Nē. Šeit nē. Nē, jo es kā vēlētājs neesmu nevienam citam atbildīgs, bet es kā
deputāts, ja es būtu deputāts, esmu atbildīgs saviem vēlētājiem. Un par, tā ir būtiskā atšķirība. Par atbildību un vēlētājiem. Sistēma, kas šobrīd ir izbūvēta, ir tā, ka šobrīd ir tāda kaut kāda lokomotīva, kas tiek ievilkta, un tad ir svarīgi pareizi pie pareizās lokomotīvas piekabināt savu drezīnu, kura tiks ierauta iekšā. Un šī tā atbildība. Tā sistēma mums nav tāda, ka katrs pārstāv kaut kādus savus vēlētājus. Tu tiec iekšā saimā, ja tu pareizajā vietā piekabinājies, pat Olšteina drezīna piekabinājies Zatlera tika iekšā, ja? Lai viņi paši pie... Es kolēģi saprotu, ka jūs paliksiet katrs pie savām domām, lai skatītāji klausās un izvērtē, kas viņam tīkamāks, bet mums nav tik daudz laika, ja, lai mautu visu laiku to. Bet man vairāk interesē, kas ar to koalīciju varētu būt, jo ir jau tūliņš pat novembris. Budžets ir jāapspriež. Par budžetu vispār šajā visā jāsgāja visi aizmirsuši. Šajā brīdī ir izvēle starp divām lietām. Vai izveidot koalīciju, kādu tā tagad ir, uz acīmredzot īsu laiku un uz pilnīgi savstarpēju neuzticēšanos. Uz budžetu pieņemšanu, respektīvi. Jā, faktiski tā, uz budžetu pieņemšanu. Vai arī mēģināt kaut ko šobrīd vilkt garumā un uztaisīt stabilāku. Ir izvēle faktiski. Bet, kolēģi, ir normāla valdība, kas funkcionē, ministri strādā. Nē, nu, protams, finanšu ministrs strādā, kur jāsteidzās. Nu, Zaļo zemnieku savienībai tas, protams, būtu ļoti izdevīgi šito valdību noturēt pēc iespējas. Jautājums tikai cik tālu viņi gatavo šo budžetu attīstīt šajā variantā. Daudzi jautājumi tomēr tiek atlikti, ja, lai tātad sagaidītu tātad tos, kas nāks vietā. Daudz jautājumi ir iekonservēti un tā ir. Ja. Šobrīd principāls jautājums vecā valdība tomēr nelikt. Nu, man jau šķiet, ka mums ir apmēram, protams, tā līdzība ar Beļģiju ir acīm redzama un uzprasās. Ja tur gadu jau nav valdība, tā ļoti mehāniski. Gadu nav valdība, strīdās Valoņa ar Flā. Tā kā mums latvieša krieviem, nu rupi runājot, ja, tur karalis kaut kur arī neko pārāk nepasaka, nu varētu pateikt, tā ārkārts vēlēšanas arī tā kā neiesludina, tikai tā Beļģija labklājīgāka nekā mēs, viņai tas taukslāns lielāks, mēs nevaram atļauties, es domāju, ka tāpēc to nevar likt tajā garajā atstāt, tajā garajā kastē. Bet es saprotu arī, un šajā ziņā es atbalstu prezidenta domu par to 50+6 kā neusticams, jo šajā situācijā, kad Zaplers zina, ka viņi kādi viņi kolēģi pilnīgi stabili šobrīd viņi izgāzas saimā, kad ir Olšteins, kuram viņš pilnīgi stabili neusticās, ka Olšteinam ir blakus Zatlers un neviens nezina, kuram vispār var uzticēties. Nu, te jau vairs neko nesaprot, kas tā par sastrādāšanos. Bet visu beidzot, mums ir palikuši divas minūtes burtīs, ka es gribu pavaicāt jums vienu citu lietu. No visiem piedāvātajiem Pauls teica, ka it kā ministru kabinets, tas, kas piedāvāts, likās viņam gana profesionāls un labs. Jā, tā varētu, bet man interesē, satiksmes ministrs ir mums neprofesionāls, nozarē diplomāts, cilvēks ārpus. Kāpēc tā? Tur ir kaut kāds skaidrums, kāpēc pēkšņi Aivis Ronis parādās? Diplomāts, ārlietu ministra Kant, arī pat izpildītājs savā laikā bija vēstnieks. Nu, gan arī šobrīd, kā zināms, jā, tirdzniecības un kas viņam tur sēdās. Nu, viņam tas apmats tāds dīvains mazliet ir, jā, tur ar Amerikas bankām un eksports. Kas, bet, nu, eksports, imports. Jā, tas Nē, es nesaprotu, kāpēc tā. Es nepiekrītu Paulam, tik svarīgi ministri ir profesionāla kombinācija. Ja tiek likti ministri par reģionālās attīstības ministru cilvēki, kas nezin, ka viņam prasa, cik ir Latvijā novadi, tad tas liecina par ļoti augstu profesionālajiem ministriem. Tas, kas ir principā tā ir karikatūra, kas šeit ir uztaisīta izņemot vienotības daļu, pārējais tā ir liela karikatūra. Bet godīgi sakot, sam nezināju, cik novadi, es tāpēc tam izlasīju tikai. Nē, es gribētu teikt, ka, kas man liekas pozitīvi par šo valdību, kad, ja viņi izveidosies tādi, ir tas, ka tieši tajās sāpīgajās jomās, kur līdz šim nav likti cilvēki, kuri ir gatavi kaut ko mainīt, ir ļoti iespējams, ka mums varētu būt divi, manuprāt, labi kandidāti, jā, teiksim, Ilze Viņķele labklājības ministrijā, un es domāju, ka Ķīles ar savām jaunām idejām varētu tiešām šo izglītības sistēmu, kas ir diezgan piesmakus, sakratīt un vismaz panākt, lai tur kaut kas sāk mainīties uz labo. Nu, tas, ka tur nepaliktu tā kā pa vecam, tas ir skaidrs, vai labāk, nu, protams, tas cits jautājums. Es personīgi atbalstu šo viņu to augstākās izglītības pārbaudes programmu. Pavisam īsi, jums šķiet, nu, praktiski pēdējais jā, nē jautājums atbildiet jā vai nē, jums šķiet, ka valdība apstiprinās, nu, jauno kaut kādu nebūtu valdību tuvākajā nedēļā, vai tas būs kaut kur tālu, kaut kur novembrī vai kad? Mums tik daudz to pārsteigumu. Skaidrs. Pat žurnālisti vairās kaut ko teikt, jo... Kā jau es teicu, divi varianti, vai nu ilglaicīgi vai īslaicīgi, kas ir par mēķi. Vai nu dzīves, vai nu nedzīves, es saprotu, tā arī kādreiz ir. Paldies kolēģiem Jurim Paideram, Aidim Tomsonam un Paulam Raucepam.